Re, viss ēters ir te! Valdībai jau drīz apritēs pirmais darba mēnesis, un valsts prezidents Egils Levits vakar uz Rīgas pili bija aicinājis koalīcijas partijas, jauno vienotību, apvienoto sarakstu un nacionālu apvienību, lai runātu par darāmajiem darbiem. Pat labam koalīcijas partijas strādā pie valsts budžeta plāna izstrādes, gatavojot to nodot izskatīšanai Saeimā 9. februārī. Būtiskākās prioritātes ir drošība, gan ārējā, gan iekšējā, atbalsts ekonomikai un arī energoresursu sadārdzinājumu kompensēšanai. Mums uz sarunu šorīt pievienojas aizsardzības ministre Ināra Mūrniece. Labrīt. Labrīt. Paldies, ka šorīt esat pie mums. Premjers Krišjāns Kariņš vakar pēc koalīcijas partijas sanāksmes teica, ka papildu līdzekļus šī gada budžetā veltīs aizsardzībā, iekšējā drošībā, veselībā, izglītībā un zinātnē. Nu, redzot to, kas pat labāk ir nepieciešams aizsardzības nozarei, apmēram vēl jau skaidrs, ka nekāds detaļas nav, jo valdība strādā pie šī budžeta plāna. Kāds apmēram tas finansējums varētu būt un konkrētāk kādās pozīcijās, kur tad kādās struktūrās tas arī varētu tikt izlietots? Šis papildu finansējums. Tā jaunā lieta, par ko mēs šobrīd runājam, ir papildus visām spējām, kas Latvijas bruņotajiem spēkiem tiek attīstīts, kas jau ir vairāk un arī plašāk izskanējis. Šī jaunā lieta ir pretgaisa aizsardzības sistēmu nodrošināšana. Mēs redzam, ka karš Ukrainā ir bijis ļoti nesaudzīgs un šādu kara darbība pirms dažiem gadiem likās pat neiedomājama, ka var graut apzināti un tīši civilo infrastruktūru, ka var censties karot nevis pret armiju, bet ka tas ir karš pret civilu iedzīvotājiem, pret sievietēm, pret bērniem, tiek bombardētas skolas. Līdz ar to arī Latvijā ir daudz nopietnāk jādomā par sabiedrības aizsardzību, un kopā ar mūsu kaimiņu valstīm tiek domāts arī par pretgaisa aizsardzības sistēmu nodrošināšanu. Tā ir jauna lieta. Ir mūsu kaimiņi, lietuvieši, igauņi, par to ir sākuši domāt mazliet agrāk nekā mēs. Bet es uzskatu, ka šī lieta ir jāpasteidzina arī Latvijā. Un, protams, ja tiek iegādātas jaunas sistēmas, jauna tehnika, ir nepieciešami arī cilvēki, kas ar to strādā, motivēti cilvēki, cilvēki, kuri apzinas arī vērtības, ka Latvija ir jāsargā un ka tā ir mūsu kopējā atbildība. Un līdz ar to tiek domāts arī par valsts aizsardzības dienesta veidošanu. Jā, nu ko, ja jūs pati piemietam valsts aizsardzības dienesta veidošanu, tad ar to arī turpināsim. Pat labāk Saeimā arī tiek skatīts likumprojekts, saistīti arī visi šie likumprojekta izmaiņas, kas ir nepieciešams līdz šodienai jāiesniedz priekšlikumi uz otro lasījumu. Un skaidrs, ka, lai tiešām īstenotu plānu šovasar, veikt pirmo iesaukumu, kas varētu būt kad pārsimts visticamāk jaunieši, kas brīvprātīgi arī tam pieteiksies, likums ir jāpieņem līdz aprīlim. Vai kādas ir jūsu prognozes? Vai tas izdosies? Ko liecina jūsu sarunas ar biedriem parlamentā? Nu, es teikšu, ka aizsardzības ministrija ir tā kārtīgi pastrādājusi pie šī likuma projekta. Es piekrītu, ka likuma projekts nebija izstrādāts līdz galam. Un tomēr iepriekšējā Saeima, 13. Saeima, ja būtu pacentusies, to būtu varējusi pieņemt, un tas jau būtu stājies spēkā, un šobrīd mums būtu brīvprātīgais dienests, jau pirmais iesaukums. Tā nenotika, tad par pusgadu mēs šo lietu esam iekavējuši. Diemžēl, jā, šie pret, es teiktu, nav mainīta konceptuāla pieeja vai konceptuālas lietas. Esam izstrādājuši 16 priekšlikumus, tie ir ļoti apjomīgi priekšlikumi, kas vairāk paskaidro šo likuma projekta būtību iedzīvotājiem, lai nebūtu dažādu interpretāciju, lai nebūtu dažādu skaidrojumu. Tātad valsts aizsardzības dienests būs gan militārais, gan civilais valsts aizsardzības dienests. Tas ir konceptuāls uzstādījums. Mēs piedāvāsim civilo valsts aizsardzības dienestu aizsardzības ministrijas pāraudzītajās civilajās iestādēs. Nu, piemēram, piedāvāsim darbu kiber aizsardzības vienībā un arī varbūt arī noliktavās, kādam būs interesanti pastrādāt, tur arī digitalizācijas projekti ir jāīsteno. Armija attīstās, armija kļūst arvien modernāka, bet mēs jūtam, ka to cilvēku skaits, kas ir gatavi
profesionālajā dienestā iesaistīties un savu dzīvi saistīt ar profesionālo dienestu, to kļūst mazāk. Un tā ir ne tikai Latvijas, tā ir visas pasaules problēma. Mūsu kaimiņi, lietuvieši un igauņi, un tāpat arī citas reģionu valstis, to risina ar... obligātā dienesta palīdzība. Tā noteikti ir būtiska problēma, un to starp citu iezīmējusi gan valsts kontrole savā revīzijā, kas salīdzinoši nesen veikta, arī nesen sarunā ar bruņoto spēku komandieri Leonīdu Kalniņu. Mēs to pārrunājām. Viena lieta ir tā, ka profesionālās armijas karavīri viņi tātad var ātrāk pensionēties, ko daudz arī izmanto un labprāt dod šajā priekšlīdzīgajā pensijā. Otrs ir ar rekrutēšanu neveicās, tā kā gribētos. Un viena no problēmām ir atalgojums. Pārāk zems, nekonkurēt spējīgs atalgojums jaunākajā šajās pakāpēs. Tikko dienestu sākušajiem jaunajiem karavīriem, viņus tas vienkārši neuzrunā. Tas ir arī valsts kontrolas atzinums. Jā, šo problēmu ir domāts risināt. Uzreiz pēc likuma pieņemšanas mēs virzīsim, aizsardzības ministrija arī virzīs, grozījumus ministru kabineta noteikumos, lai palielinātu atalgojumu. Un tas, domāju, būs ļoti jūtams sevišķi tiem, kas dienestu tikko arī... Vēl šogad? Jā, protams. Protams, šogad. Cik daudz līdzekļu tam varētu es teiktu, būt nepieciešams? Es teiktu, ka tas būtu, tie aprēķini vēl ir jāveic līdz galam. Tas šis ir palielinājums, cik varētu būt liels? Nu, aptuveni 200 eiro. 200 eiro mēnesī? Mēnesī. Lielāks atalgojums pirms nodokļu nomaksas vai pēc? Pirms. Skaidrs, jā. Ņemot vērā NATO Madrides samitā pieņemtos lēmumus par lielāku sabiedroto klātbūtni, spēku klātbūtni Baltijas valstīs, pieņems lēmumus arī par jaunu Sēlijas poligona izveidošanu, lai nodrošinātu tad karavīriem arī kā apmācību vietu, kad šis projekts varētu īstenot un vai ir kāda virzība arī šeit? Jā, protams, ir ļoti aktīva virzība. Mēs esam ļoti intensīvi šos darbus uzsākuši. Ir projektēšanas darbi, notiek sarunas ar pašvaldību, tā kā šis jautājums tiek virzās uz priekšu. Un esmu tikusies ar virkni vēstnieku, arī ar to valstu vēstniekiem, kas ir kuru militārie spēki ir pārstāvēti ādažos mūsu NATO kaujas grupā. Un viņi visi ir ļoti interesēti. Tas būs lielākais militārais poligons Baltijas valstīs. Mēs piedāvāsim šīm valstīm, arī Eiropas valstīm ļoti unikālu iespēju izvērsties ļoti lielās platībās un veikt kvalitatīvas mācības, kādas nevar veikt citur Eiropas valstīs. Bet šī brīža prognoze, ka tas ir poligons platība būs. divas reizes lielāks nekā ādažu poligons, es domāju, tas ir ļoti ievērojams. Un tas termiņš apmēram prognozēs šobrīd? Redziet, tur visi šie darbi ir sadalīti posmos. Viens ir paša poligona izveide, kad jau tur var uzsākt arī mācības, var izvērsties. Un tad arī pēc tam ir jau arī ēku būvniecība. Jā, un tad mēs runājam par diviem, trim, pieciem, septiņiem gadiem. Nē, mēs cerētu uz jau gadu, pusotru. Tas ir būtu tas pirmais posms, kad var mācīties. Ja viss ritējas raiti, tad varbūt pat iespējams ātrāk. Jā, jūs šodien dosieties arī uz Tallinu, kur tiksieties ar saviem Baltijas valsts kolēģiem. Jūs minējāt, ka šis papildu finansējums, sarunas apmēram, ko runājāt, būs veltīts tātad šīm pretgaisa aizsardzības sistēmām un teicāt, ka Lietuva un Igaunija ir par to domājis ātrāk nekā Latvija. Kādai Latvija nosacīt vēlāk vilcinājusies ar šo un vai tas kādā ziņā var spēlēt arī par sliktu mūsu valstī? Ir labi, ka šis jautājums ir uzlikts uz galda, un ir labi, ka mēs pie tā šobrīd strādājam un ļoti intensīvi strādājam. Es teiktu, ka zināmas iestrādes jau ir. Tikai šo sistēmu pati iegāde tiek pātrināta. Tā kā par to aizsardzības ministrijā ir bijis domāts arī iepriekšējā ministra laikā. Šis darbs ir uzsākts, ir salīdzināti dažādi projekti. Bet pats iegādes posms, es uzskatu, ka tam ir jānotiek ātrāk un arī tas tiek virzīts ātrāk. Bet tad šobrīd, kādas ir jūsu prognozes, kad Latvija varētu tikt pie savas pretgaisa aizsardzības sistēmas? Es gribētu teikt, ka diezgan drīz ceru, ka aptuveni vienā posmā ar mūsu kaimiņiem, lietuviešiem, igauņiem. Bet mēs gribam noskaidrot vēl pēdējās detaļas.
Nu, tas nozīmē, ka šīs sistēmas, gada laikā, tiek, nākamā šīs gada? Sistēmas tiek izmantotas šobrīd pasaulē, darbinātas, un mēs gribam redzēt, cik tās ir efektīvas, kurš modelis ir labāks, lai izšķirtos par vienu vai otru, un tad atkarībā no ražotāju iespējām. Jo zinām, ka šobrīd pasaulē Ukrainas karš ir radījis jaunu realitāti. Militārā industrija nu, knapi tiek galā, un pat var teikt, netiek īsti galā ar šiem jaunajiem uzdevumiem ar ieroču, ar pretgaisa aizsardzības sistēmu ražošanu. Es teiktu, piesardzīgi, Nu, 2-3 gadi. 2-3 gadi līdz brīdiem, kad Latvijai būs pašai savā pretgaisa aizsardzības sistēma. Jā. No 16. janvāra līdz 1. februārim Baltkrievijā notiks mācības, Baltkrievijai kopā ar Krieviju, kopīgi starptautisko lidojumu mācības, kādu drošības gatavību šīs mācības, kas notiek kaimiņu valstīs, šajās kaimiņu valstīs parasti nu, uzliek mūsu valstī. Tas nozīmē, ka arī mūsu bruņotie spēki ir augstākā gatavībā, arī zemesardze ir augstākā gatavībā. Redzam, cik asiņains karš un nesaudzīgs karš šobrīd notiek Ukrainā. Un došos ap 20. datumiem Ramšteinā notiek liela konference par atbalstu Ukrainā. Faktiski Ukrainas fronte tā ir mūsu aizsardzības līnija. Līdz ar to šobrīd domājam, kā iekļauties lielajā palīdzības plūsmā Ukrainai un kā atbalstīt Ukrainu. Kā atsaukties prezidenta Zelenska lūgumam un es teiktu, ka saraksts mums ir kabatā un mēs domājam par konkrētu ieroču sūtīšanu Ukrainai. Tieši to, ko no Latvijas? To, ko mēs varam atļauties tur dot. Par Ukrainas karavīru apmācību. Vai varat minēt, kādu veidu ieroči tie būs, ko Latvijas sūtīs? Es labi varētu atklāt, ka tie ir stingeri. Tie, nu, satiekot Ukraiņu kolēģus, viņi izsaka visdziļāko pateicību Latvijai par tiem stingeriem, kuri atnāca pirms kara. Jā, un tas bija ļoti nozīmīgi. Pareizs aizsardzības ministrijas un arī iepriekšējā ministra pabrika lēmums to darīt. Mēs turpināsim ar stingariem, turpināsim ar vēl intensīvāku Ukrainas karavīru apmācību Latvijā. Un domāju, ka Ukraiņa augstu novērtē arī mūsu dronus. Tā ir tā lieta, ar kuru mēs varētu palīdzēt Ukrainai un atbalstīt Ukrainu. Jā, saraksts garš, kā jūs minējāt patiešām, un Ramšteinā jau salīdzinoši drīz arī šī lielā sanāksme. Vēl par pašmāju aktualitātēm. Vakar apvienotais saraksts koalīcijas partneris paziņoja, ka jau drīzumā ministra prezidentam piedāvās aizsardzības ministras biedra kandidātu. Vai jūs zinat, kas tad jums kļūst par biedru? Nu, es domāju, ka neviens vēl to nezinā. Es gribētu saprast, vai pats apvienotais saraksts to zina, jo minējumi izskan dažādi. Bet tas, ko patiesi būtu jādara un kas ir valstī ļoti, ļoti vajadzīgs, tā būtu civilās aizsardzības veidošana. Ja valdība izšķirtos vai koalīcijas partijas izšķirtos par attīstības komiteju, civilās aizsardzības stiprināšanai, civilās aizsardzības pamatu stiprākai ielikšanai. Nu, manuprāt, tas ir tieši tas spēka pielikšanas punkts. Bet tas arī būs šim ministra biedram jāpild, tas papildu, tas būtu viņa tas galvenais uzdevums? Vai kā es pat nevaru komentēt, kāda ir šī iecere, bet mēs esam runājuši par attīstības komitejas veidošanu. Kas varētu strādāt nu, pie konkrētām problēmām, kas sabiedrībā ir, kas mūsu valstī ir jārisina. Un civilā aizsardzība ir viena no tām. Ja iekšlietu ministrija, kuras pāraudzībā ir šis uzdevums, to uzsāktu, mēs, kā aizsardzības ministrija, kā aizsargi, kā mēdz teikt, tam ļoti labprāt pievienotos. Jo tur patiešām ir šī divu ministriju sazobe. Jā, jo šobrīd jau no tās publiskās komunikācijas arī nav īsti skaidrs, kurš tad dotu uzdevumus, uzstādījumus ministra biedram, vai tad tie nāktu no apvienotās saraksta, vai jūs savukārt kā aizsardzības ministri būtu tā, kas to virsuzdevumu definētu? Ziniet, es nevaru komentēt to, kā patiesībā vēl nav. Nu, to man lūdzu neprasiet. Ja ir jārunā par sabiedrībai, par valstī svarīgām lietām, tad civilā aizsardzība ir nu, liels neizdarīts iepriekšējo valdību un iepriekšējo saimu darbs. Un kas ir steidzami jāvirza uz priekšu. Nu ko, un sarunas noslēgumā pavisam īsi koalīcijas partijas saimes frakcijas plāno tikties ar centrālās vēlēšana komisijas priekšsēdētāju amata iespējamo kandidātu Kristīnu Saulīti, kad Nacionāla apvienība plāno tikties ar viņu.
To es nezinu, vēl neesmu kolēģiem pavaicājusi, bet Saulītes kundzi es pazīstu no sadarbības PBLA laikiem. Mm-hmm. Un, nu jā, mēs pat vienā skolā esam mācījušās. Bet redzams, nekā Nacionāla apvienība atbalstīt arī viņas kandidatūru? Nezinu, vēl neesam sprieduši, bet es domāju, ka varētu arī šis atbalsts būt. Bet pats galvenais ir. Pirms jaunais CVK vadītājs uzsāk darbu, ir jāatrisina virkne neatrisinātu lietu ar Centrālās vēlēšanas komisijas darbību, ar nodrošinājumu un arī tajā skaitā ar IT nodrošinājumu. Jā, tur ir ļoti daudz būtiskas problēmas, kas pēdējā laikā patiešām iezīmējušas. Bet paldies šorīt par jūsu sarunu un, kā jūs minējāt, Latvija tad varētu jau drīzumā arī Ukrainai piedāvāt jaunus stingerus, lai palīdzētu cīņā pret un, lai konstruktīvu sarunu šodien no rīta ar Baltijas valstu kolēģiem jums Tallinā. Paldies. Paldies. Paldies par sarunu aizsardzības ministri Ināra Mūrniete šorīt pie mums.